Re, viss ēters ir te! Par jaunu deficītu preci pandēmijā kļuvis papīrs. Grāmatu iespiedēji norāda, ka pēdējo mēnešu laikā tā cena strauji kāpj. No Azijas to pasūtīt vairs nav izdevīgi, bet Eiropas papīra ražotāji nespēja apkalpot visas Eiropas iespiestuves. Kā tas ietekmēs izdevumu un grāmatu cenu? Turpina Dāvids Freidenfelds. Viena tonna papīra pērkot vairumā šajā vasarā maksāja aptuveni 850 eiro. Tagad ražotāji rēķiniem pievienojuši aptuveni 200 eiro ar skaidrojumu energoresursu cenu kāpums. Latvijas poligrāfijas uzņēmumu asociācija aprēķinājusi. Latvijas iespiedējiem mēnesī papīrs teikt izmaksā par 400 tūkstošiem eiro vairāk. Eiropas grāmatu izdevēji cenšas visu saražot tepat uz vietas. Un praktiski tas nozīmē to, ka Eiropas papīra ražotājiem vajadzētu saražot aptuveni par 20% vairāk. Tas rezultējies tā, ka papīrs kļūst par deficīta preci. Jāpērk par vēsturiski augstāko cenu un jāpriecājas, ka to vispār piegādā. Vēl pusgada atpakaļ bija ļoti ērti. Piezvani papīra vairumtirgotājiem nākšodienā tev papīru atved. Tagad zvāni atsevišķu papīru sakam pēc jaunā gada mēnesi gaida. Tas salauž visu to mierīgo lietu kārtību, kāda mums ir bijusi. Šādu piegājienu es neatceros 25 gadu laikā. Iespiedēji saka, cenas par papīru kāpināts bez iepriekšēja brīdinājuma. Tagad praktiski tev pasaka, no šodienas. No šodienas cena cita. Un tas, ko tu esi sarēķinājis klientam, tas nevienu neinteresē. Latvijas bankā skaidro energoresursu cenu kāpums un piegādes problēmas skārušas daudz industriju. Tas ir raksturīgs virkne nozara, ne tikai tipogrāfijai. Papildu tam spēcīgiem pieprasījumam, es gribētu minēt, ka vēl joprojām daudz vietu pasaulē, ostās un ražotnēs ir novērojami Covid uzliesmojumi. Bankā prognozē, ka cenu kāpumam vajadzētu mazināties, tāpat piegādēm no Āzijas vajadzētu kļūt lētākām. Eiropas drukas un digitālās komunikācijas federācija Intergraph paziņojusi, ka visā Eiropā šobrīd nav signāla, ka piegādes varētu atjaunoties un cenas kristies. Tāpat Latvijas poligrāfijas uzņēmumu asociācija paredz, ka grāmatu cenu samazinājumu, ko paredz pievienotās vērtības nodokļu samazināšana, grāmatu pircēji visticamāk nejutīs. Dāvids Frenfelds, Ivans Milovs, Latvijas televīzija.